Ar uzņemšanas nakts pasākumu, kurš Jelgavas pilī izskanēja īsi pēc pusnakts, noslēdzās jauno studentu uzņemšana LLU pilna laika pamatstudijās. Saki, lūdzu, kāpēc esi izvēlējusies mūsu augstskolu, kurā fakultātē esi iestājusies, un kāpēc tieši šonakt? Īstenībā izvēlējos, tāpēc, ka vairāk uz mani izdarīja spiedienu tā kā vecāki, jo es pat īstenībā gribu mācīties vairāk Rīgā, bet tā kā man interesē arhitektūra un nav īpaši liels izvēles, kur mācīties, tad es nolēmu nākt uz šejien un pieteicos uz arhitektūras un plānošanas fakultāti. Un kāpēc tieši šonakt? Šonakt īstenībā reāli nebija plānots, un šodien pēdējā diena, un tāpēc tā sanāca, kad vakars un sagaidīja, kad atbrauks mājās vecāki, jo viena es noteikti nebūtu braukus, un tā mēs visi atbraucām. Es iesniedzu dokumentus informāciju tehnoloģiju fakultātē. Šonakt tāpēc, kad būtībā vienkārši pa dienu nav laika parasti, vienkārši darbs un tā tālāk. Esmu izvēlējusies studēt maģistratūrā, ekonomikā, kāpēc šonakt man liekas ļoti kolosāli un romantiski tādā skaistā vasaras naktī mēģināt kļūt par nākamo studenti. 20. gadsimta 30. gadu stils uzņemšanas naktī izvēlēts par godu augstskolas tuvojošajai 70 gadu jubilejai un faktam, ka 1938. gadā tika dibināta patstāvīga lauksaimniecības augstskola Latvijā. Pasākumā uzstājās Meža fakultātes 2. kursa students, jaunais mūziķis Eģus Čaukulis ar grupu Eča un Niknie, kas pozitīvā atmosfērā spēlēja populāras studentu dziesmas. Tāpat studentiskās aktivitātēs reflektantus iekustināja Mārtiņš Pružinskis un Uģis Točs. Vītņu kāpnē studēt gribētājus sagaidīja studentu korporācijas Ventonija un Fraternika Simantika Burši, kas demonstrēja paukošanās mākslu. Bija iespēja arī iepazīties ar korporāciju vēsturi no 12. gadsimta līdz mūsdienām, tāpat arī iemēģināt roku paukošanā. LLU muzejā saglabājās 18. gadsimta atmosfēra. Tur viesus sagaidīja galvenā dāma, kas stāstīja par Jelgavas pils noslēpumiem, kā arī ļāva ierakstīties pils viesu grāmatā un fotografēties ar baroka laika pils iemītniekiem. Pils pagalmā viesi baudīja siltu tēju un pie kalēja izkala sev piemīļas monētu ar pils simboliku. Kādas sajūtas pilī atmosfēra patīk, nepatīk? Īstenībā bija pārsteigums, ka mēs atbraucām, man likās, ka tāda dokumentu, tikai tāda iesniegšana tā, bet izstās kaut kas notiek un tā viss baigi jautri, iekšā arī viss tā smuki izstās, tā, forši. Un kā tev patīk pils atmosfēra, vai bija gaidījis ko tādu? Īstenībā nē, ir ļoti jauki. Baigi forši, diezgan skaļi īstenībā. Noslēdzies saspringtais uzņemšanas laiks Latvijas Lauksaimniecības universitātē. Kā vērtēt uzņemšanas rezultāts? Ir ļoti labi, un mēs esam laikam piedzīvojuši tādu konkursu uz budžeta vietām, kādu mēs neesam pieredzējuši pēdējos 5-6 gadus. Tā kā ir ļoti labi. Kas ir tās favorītākās fakultātes un studiju programmas šogad? Fakultātes tās ir Meži, tās ir Tehniskā fakultāte un Pārtikas tehnologu fakultāte. Un no programmām tie ir Meža inženieri un Meža zinātne. Un Tehniskajā fakultātē tās ir inženieru zinātnes un savukārt Pārtikas tehnologiem tie ir ēdinātāji. Kā vērtēt uzņemšanas nakts pasākums un kāda ir bijusi aktivitāte šonakt? Tātad pie mums šonakt ir atnākuši 82 cilvēki, kas ir pavisam iesnieguši 110 pieteikumus uz dažādām studiju programmām. Vai pateikt, no kurienes šie jaunieši ir atbraukuši šonakt tik tālu varbūt? Priecē tas, ka tā ir gandrīz visa Latvija. Mums ir bijuši no Dobeles, Bauskas ir, tāpatām ir Gulbene un Talsi, tā kā Jūrmala, visplašākais. Ko varbūt novēlēt tagad reflektantiem, kuri uztraucās mājās un gaida uzņemšanas rezultāts? Es gribētu teikt, nebaidīties no lielajiem skaitļiem, ko viņi redz datorā, tabulā, bet braukt un interesēties un pacietību un veiksmi studijās. Uzņemšanas konkursa rezultātus un budžeta vietu sadalu topošie studenti uzzinās pārunu laikā savās fakultātēs no 3. līdz 8. augustam. LLU uzņemšana turpināsies nepilna laika pamatstudijās un pilna, nepilna laika maģistrantūrā līdz 14. augustam.